kādam nepietiek pasaulē puišu? Nezinu. Vecās meitenē meitenē. Vecās gan. Kā tu zini? Nu kā. Tu atceri, kad es esmu gudrākā pasaulē. Kad puišiem nav vēl ko pacēties, un mēs meiteni vēl stīkt, tad pacēs puišas un fūs. Tikai es Elīna tev to neesmu stāstījis, jā? Kāpēc vēl ar saldīti? Apsēks. Lai viņš tur pastāv papīpē. Paki pastāv bišķi kā ejam apkārt, viņš nāk. Nu, cilvēks nāk būs bišķi. Viņš būs jāpastāv. Piegājāt. Kur ir saglabājies, salīdzinot daudz, ja tūpes ir citur. Lai gan ieņem pa lielam to, kas te bija kādreiz, atkal jāsaka, ka salīdzinot man. Nu, viss kārtībā man kā teriet. Aha. Labi, Amit. Tad līdz vēlākam. Čaiņi. Te ir savu kalbu gars ar individuālajām attieciņām. Kas arī bija paredzēts izsniegšanai civili iedzīvotājiem ap ķečki individuālinai. Nu, un šeit attiecīgi ir parādīts, kurš kas kajā, kurā nodalījumā atradās. No Klāsas Graždanskajai baroni nomirvē dzīvi. Tātad bunkurš bija domāts ne tikai, kur patvērties, bet arī rūpnīgas darbiniekiem, kuri varēja apgūt šo te civilo aizsardzību. Vai labi var redzēt to pelējumu kārtu, praktiski tas attēls nav redzams. Nekur mēs šitā uzmanīgi to pelējumu tīvam noest. O, redzi? Parādās bildi. Te ir vispār tāds 3-4 mm pelējums visu. Liels haoss. Eku ir atpastīties smuki svaigi. Kā jauni. 7.3. Šie
šie tam nekad nav aiztikt, kā rūpnīcā bijuši. Tā tad viņi tev ir palikuši. Kāds augšā pastīties. Oģināli iepakojumā vien pie otras. Smuki. Smuki salikts. Gaisum. Tāpēc tu vienkārši aizskaties un tā apakšu tiekšu. Un tā gāzmaska bija mājās, tā ka es ar tādi jau spēlējos nejauks pēc tam, kad viņa ražot. Gāzmaskas GP5U instrukcija uz 30 lapām, un tu ir pat ir tāds nianses minētas, teiksim, ka pirms uzvilk gāzmaska, tev ir jānoņem cepuri. Tad tu noņem cepuri un ir uzrakstīts tas, ka tu viņu var tātad tu viņu ieliec un iespied starp ceļvielietu. Pat instrukcijā ir pat tas, kur tanī brīdī likt cepuri. Nu, un šeit ir, teiksim, uzskatām fotogrāfiju, kā pareizi, ne fotogrāfiju, bet zīmējums, kā ir jāmēģējā dušā. Bļā! Kas bija? Naga. Obā! Smags atdūri? Es nezinu. Jā, bet to arī gribēju brīdināt. Ok, labi. Tas labi. Man tātēvam atkal, viņš bija taksists. Es to nestāstīju, ja? 65 gadi. Ļoti daudz liekā svara. 150. Viņš pēdējos 20 gadus bija sutka praktiski strādājis. Nu, un atnāca mājās pēc maiņas. Nu, bišķi tu ierāda 200 gram. Nu, kā parasti. Paēdi, skatījās televizoru, man māc zvanu, saka, tēvs atkrita galva pēc siena atpakaļ viss. Tip, ko man viss saka, ko tu man zvanu, sauc ātros, brin. Nu, viņš sauc ātros, konstatēja mēlas faktu un viss. Momentāli mēlas, sirds apstāšanās. Nu, tipa traumas. Labi, ka tā, ka ne pie stūris un... Jā. Un tā. Nāzi uz galvas? Kāpēc? Cepurs. Nē. A kad to liek uz galvas? Nu, tad, kad tums, ja? A tev tas ir? Man daudz. Gāzmaskas. Es zinu, kas tas ir. No kurienes man gāzmaskas, Elīna? Elīna, es zinu, kas tas ir. Lūkstrīt. Lūkstrīt, uzminēju. Tagad drīkstēs tagad. Kas mums te ir? Izskatās. Pārti mums ir vaļā. Pārvilksim svētku dēbis tā ir. Davai, lēžam. Lai tas ir pakuss, mēs mēģināsim iet pie malu. Tas, ko es tieši domāju, lai mums
tā. Ļoti, ļoti slidāt. Izpildēt, bet mēs negribam. Tu vari man bišķi palīdzēt? No. Es slīdu vienkārši šeit. Ā, nē. Vai zini, kas tev notiek? Ar to ledu. Nu, mēģināt uz priekšu. Ja vēl, kurš viņš grīmst. Pagrīt, man tu kā iesrūt. Un tad citu šīs lietas pat dažreiz ilgi viņas ir gulējušas ūdenī, bet ir pievērts, ka viņas notīvot un izmazgājot dažreiz viņas pat ir derīt. Tie ir klīmiskās aizsardzības tērp. Šis ir. Šī te ir jaka, ko ir visu kaklu celkam galvā. Tā esam ciet. Ķīmiskā uzbrukuma gadījumā. Tā jau teicu, neesmu tik ļoti speciālists. Lai vēl viss tā lieta ir balstīt uz šo te. Manā izpratnē greizi izprastu skaistumu. Ko es šeit redzu, un tāpēc ir tā nāk, un ko es šeit redzu. Buk. Es iztiks, man pēc, vai tev nav baila pēst? Bet nu tev īsti. Baila ir no tā, ka tev varētu būt tās vēl kāds ar īpaši labiem nodomiem, bet tam otram jau arī vienmēr ir baila. Kāds ir tāds? Tā, Robi. Tā, paģēr. Jūtāk nekā mēs. Mēģina vienu loku kaut kur, kaut vai pie tā vada. Vats ir kaut cik. Nu, ja tev līdzsvars zudīs, tu būji nomakrēt. Kad stāvu tīri uz ledus, es mēģināšu iet uz priekšu, lai mēs nestāvām vienu vietu. Šodien mēs braucam ārpus Rīgas. Aizbrauksim uz Kadagu uz Ādužiem. Baigam mēs zīmējamies patiesībā tagad ar to lukturi, ko redzot šosē, ka mašīna zēr. Nu labi, tas varbūt padarīs mūsu dzīvi interesantā. Tad smalt grāma. Viss skumīgākais cilvēks dažreiz paliek jautis, kāpēc jūs negribat ļaut
Es jau tā kā ēmu dažreiz paskumt. Uzmanīgi, aiz muguras. Tā ir ceļa zīme, pamājām. Spriežot visu. Redzēja tālumā. Un šitais ir kā ēsma. Tiem, kas pa šādām vietām steigā, šādas tu plāksnīgi spēst, ir kā ēsma. Viņš izslēgts. Bišķi pastāvēsim, paklausīsimies, kas notiek apkārt vai... Nav nekā. Nu, labi, un tas, kur mēs tagad ejam, praktiski ir kādāks bunkurs kaps, pa kuru mēs staigājam. Bunkurs bija divos stāvos, un tagad tur, kur es tagad tā kā midžinu, tur bija praktiski grīda apakšā pirmais stāvs un augšā otrais stāvs. Tas patiesībā baigi skaibais skatu. Pīstiet vienkārši. Vienkārši pīstiet. Aha. Tad mums nofiksēja. Kas viņš ir itin brauc? Rīkīgi nav jāuzmas. Mēs stāvam, skatāmies viens otru. Viņš ir dažam domā, ka es montēju ierots. Viņš tagad tuvojas. Nenāk tuvāk! Tuvāk nevaram mēs pienākt? O, piedošana. Mēs filmējam vienkārši filmu, viņš ir kult... Nē, nu filmējam kā jauc vienu no lielākajiem Latvijas bunkuriem nost. Dokumenti ir? Jā, protams. Es tikai jūs nevedu, kas jūs esat. Vai jūs esat armija, vai policija, vai vienkārši apsaudi? Nē, nu mēs filmē saku nekādu, mums nav jaunkārtība. Kāpēc uz dienā nenāk filmēt? Nu, tāpēc, ka nakti ir interesantāk, es jau dienā attēs bijis. Skatījies vienkārši, es jau te kaut kādu 5-6 reizi, kā te viss reāli mainās. Armijnieki šito jauc nost? Privātē? Tas ir svarīgi. Nē, nu tas ir vienkārši interesanti vēsturē. Mēs taču var atnāk pa dienu pajautāt, kas es strādā. Nē, nu protams. Labi, nu jau kā teikt, mēs tad ejam prom. Nekāda problēma. Es jau teicu, pa dienu draudziņu, ja tev nebūtu interesanti. Tagad jau tev vismaz ir interesanti. Jā, bet šitā būs beigas. Tu vairs nebija tīs bunkurās. Viss ir beigas. Filmai. Tu domā? Jā. Oh, atsāks. Ejam